Apvienība pilsētas cilvēkiem tika radīta ar mērķi piedalīties Rīgas pilsētvides uzlabošanā, arī kā reakcija uz salīdzinoši mazo pašas pilsētas darbību tieši Rīgā. Apvienībā, principā, visi mēs esam brīvprātīgie. Daļa no mums ir entuziasti un strādā pavisam citās jomās, piemēram, IT. Citi ir arī plānotāji un arhitektūras studenti vai arhitekti, kas arī iesaistās biedrībā. Mēs atrodamies, var teikt, virs Valdemāra ielas. Trolejbus viena pietura, kur ir paredzēts braukt kaut kur, piemēram, 3 minūtes brauc, kādas dažreiz 15, varbūt pat 20 minūtes, bet Rīgas doma nevēlas arī ieviest sabiedriskā transporta joslu. Tiek runāts par automašīnu skaita ierobežošanu vai par alternatīvām, un kādās alternatīvas radīsies, ja cilvēki nevar uzticēties sabiedriskajam transportam, kas kavē. Paldies! Satiksmes jomas politiķi negrib pieņemt tādus nepopulārus lēmumus. Tas ir tas, kā mēs to redzam. Mēs tomēr mēģinām dažādos paņēmienos to sabiedrības viedokli mainīt. Situācija Rīgā pilsētvides jomā ir pakārtota automašīnām. Lielākā daļa telpas ir pakārtota tā, ka autovadītājiem ir ērti braukt, pārvietoties, caurbraukt Rīgu. Tas padara situāciju neērtu gājējiem, velosipēdistiem un arī sabiedriskā transporta lietotājiem. Lēnām mainās domāšana, kā mēs uztveram ielas, kā ne tikai vieta mašīnām, bet arī zaļumiem, cilvēkiem. Tāpēc ir daudz izaicinājumu, bet lēnām virzamies uz priekšu. Visvairāk mēs tieši iestājamies par labu infrastruktūru visiem satiksmes dalībniekiem, uzsvarot tieši velo infrastruktūras un gājēju infrastruktūras lomu, arī sabiedriskā transporta infrastruktūru un vienlaikus piedalāmies arī sabiedrības iesaistes procesos, cik vien iespējams, kas ir par šo tēmu, ar mērķi uzlabot mobilitāti pilsētā gan Rīgā, gan arī īstenībā ārpus Rīgas. Tiklīdz mēs redzam kādu varbūt vietu, kur situācija ir pasliktinājusies vai kur regulāri neuzlabojas, tad mēs par to dodam ziņu pārējiem, un tad mums ir tāds slakā informācijas kanāls, kur mēs diskutējam par tādām pilsētvides aktualitātēm un problēmām. Diezgan bieži ir tā, ka mēs paši dodamies uz vietām, apsekojam tās uz vietas, nofotografējam. Ja mums ir kāds priekšlikums, tad mēs izstrādājam vizualizācijas, un izveidotās vizualizācijas mēs ievietojam rakstos, kas ir mūsu mājaslapā. Šos priekšlikumus nosūtām atbildīgajām institūcijām, vai arī tā skaitā izveidojam sociālo tīklu ierakstus, tad mēs dalāmies ar mūsu priekšlikumiem. Protams, ja mēs vēlamies aktualizēt kādus priekšlikumus, ko var izdarīt ar pagaidu līdzekļiem, ko var ar krāsu vai ar stabiņiem, kas aizņem pāris dienas un izmaksāt pāris simtus eiro, un arī kur ir steidzami nepieciešama lielāka pārbūve. Bet mēs tomēr cenšamies vairāk vērsties uz risinājumiem, ko var ieviest tagad, kā prioritāti, kur mazāk var atrunāties par izmaksām, lai pēc iespējas vairāk šīs problēma vietas tika atrisinātas, jo tās pilsētā patiešām ir vairākas. Mums ļoti bieži raksta arī iedzīvotāji, gan gājēji, velosipēdisti, sabiedriskā transporta lietotāji, bet arī autovadītāji, kuri mums jautā, kā var uzlabot situāciju konkrētās vietās, kā var uzlabot infrastruktūru. Mēs arī labprāt palīdzam, uzrakstam, kā būtu jādara. Tas viņiem daļai arī palīdz uzrakstīt iesniegumu, piemēram, viņi to vēlas, vai arī saprot, par ko cīnīties. Tas, kam mēs visvairāk pievēršam uzmanību 2024. gadā, ir Vanču tilta ietves stāvoklis, pa kuru pārvietojās arī velosipēdisti. Pēc mūsu pašu skaitīšanas datiem velosipēdistu plūsma uz Vanču tilta ir vislielākā no visiem tiltiem visā Rīgā. Mēs vērsām uzmanību uz to, ka šāda situācija, kad barjeras, kuras pārvietoja šajā ziemā tālāk vēl no esošajām margām, tādējādi sašaurinot ietves platumu līdz 1,2–1,8 metriem, ir nepieņemama. Tiltus šķērso, ir īpaši pīķa stundās, vairākas simti gājēji, riteņbraucēji, rodas vairākas konflikta situācijas, nevar apmainīties gājēji, riteņbraucēji, un ar katru gadu paliek aizvien sliktākā stāvoklī. Mēs devāmies uz vietas, veicām mērījumus, cik ir plata šobrīd ietves ar barjerām, izveidojām savu priekšlikumu, vizualizācijas. Principā to iekļāvām arī iesniegumā, ko mēs nosūtīsim atbildīgajai institūcijai. Mūsu piedāvātais risinājums ir ieviest velojoslas uz brauktuves, jo tur tam ir ļoti daudz vietas. Tas nesamazinās arī autojoslu skaitu. Un ieviešot velojoslas uz brauktuves, gājēji vairs netiktu traucēti uz ietves.
Mēs vēlamies tikties arī ar Rīgas domas priekšsēdētāju Vilni Ķirsi, lai ar viņu kopā izietu pa ietvi uz Vanšu tilta. Tādēļ mēs esam arī lūguši izstrādāt tāmi, cik tas izmaksātu to pagaidu velojoslu ieviest uz Vanšu tilta. Un tā šobrīd tiek izstrādāta un tiks mums atsūtīta tuvākajā laikā. Pašlaik mēs arī gatavojam protesta akciju uz Vanšu tilta, kur ļoti aktīvi iesaistās Gunita. Gunita ir galvenā organizātora, lai mēs pievērstu plašāku sabiedrības un arī mēdīju uzmanību šai problēmai. Šobrīd mēs apspriežamies, kāds varētu būt piketa formāts, bet visticamāk, ka tas būs pielīdzināts Olimpiskajām spēlēm. Tas ir diezgan humoristiski, tā kā piedos humoristisku pieskaņu. Situācija uz tilta tiešām ir kā Olimpiskā spēļu trase, jo tur ir pilns ar bedrēm, tur ir pilns ar barjerām. Gājējiem te jau jālec pāri peļķiem un jāizvairās no šķēršļiem, tā kā tas varētu būt diezgan smieklīgi. Mēs esam agri no rīta atnākuši, un tagad darbojamies, un cerams, būs viss drīz ok. Atbalstītāji mēs būsim kā 20. Parādīsim sportistiem, kā šķērsot tiltu. Apsveicam, ka nav izsisti zobi, pat mērojot ceļu pāri Vanšu tiltam. Pilnīgi ienesās finiša taisnē. Trešā vieta nedaudz pietrūka, lai tiktu otrajā, pirmajā vietā, bet neaizmirsīsim, ka Rīgas domējas mašīnas ir pirmajā un otrajā vietā. Jūs esat mališi, ka jūs šo darāt. Trešā vieta, pirmā, otrā autovadītājiem. Malacis bronza, pirmā, otrā vieta autovadītājiem, trešā tev. Kas notiek? Es teiktu, ir daudz mēdī ieradušies, cik man sanāca būt finiša vietā, jo es tur neesmu daudz pagaidām. Kas ir pozitīvi, cilvēki ir priecīgi. Protams, viss nav noticis ideāli. Tad jautājums arī gaidām, kāda būs reakcija no šī galu galā. Visticamāk, Vanšu tilta pārmaiņas nenotiks šogad. Mēs ceram, ka, ja ļoti atliksies uz priekšu Vanšu tilta pārbūve, kā šobrīd izskatās, tad mūsu pagaidu risinājums tomēr tiks ņemts vērā. Protams, ir sagatavots kapitālais tilta remonta projekts, bet, diemžēl, jau viens iepirkums ir izgāzies, un šobrīd mums ir aizdomas, ka tas process ievilksies arvien ilgāk. Situācija gājējiem un velospēdistiem tikmēr būs ļoti slikta. Jā, mēs no pilsētas cilvēkiem kā uzlabot tiltu, Vanšu tiltu. Manuprāt, šobrīd ir šādi un būtu jāuztais tā, lai velospēdisti netraucē braucot garām. Protams, ne visi no tā, ko mēs vēlamies, ir iespējams panākt. Pašreizējā pašvaldības nostāja ir netērēt naudas pagaidu risinājumiem, lai gan, mūsuprāt, tāds būtu nepieciešams jau tūlīt. Protams, vienmēr var labāk, vienmēr var izdarīt vairāk, bet tas darbs, ko mēs esam līdz šim izdarījuši, tas ir sasniedzis jau ļoti daudz pārmaiņas pilsētvidē, vairākus uzlabojumus mobilitātē, kas arī sekmējas aizvien lielāku un lielāku skaitu, kas, piemēram, pārvietojuši ar velosipēdu Rīgā. Tas ir būtiski iekustinājis vairākus pilsētvides un mobilitātes jautājumus, kas aizvien vairāk tiek apspriesti, kas ar politiķiem, gan sabiedrībā, tāpēc es domāju, ka mēs esam diezgan labi pamanīti. Mums ir daži projekti, kur mēs esam iesaistījušies un arī ieguvuši labus rezultātus. 2 no tiem tika realizēti 2020. gadā, tā ir Bruņinieku ielas un Sporta ielas seguma rekonstrukcija, kur tika izveidotas velo joslas un arī paaugstinātas pieturvietu zonas, arī paaugstināti krustojumi. Arī Krasta ielas veloceļš, kur pirmo reizi Rīgā tika lietota slīpā apmale, lai nodalītu veloceļu no ietves. Arī Ģertrūdes ielas projektā mēs iesaistījāmies un panācām, ka krustojumos tiek paplašināta gājēju zona. Tie visi, mūsuprāt, uzlabojumi ir pirmkārt, lai parādītu pilsētvidē, ka pārmaiņas ir iespējams un lai uzlabotu arī mobilitāti tīpaši gājējiem un velospēdistiem. Esam aktualizējuši problēmu ar autostāvvietām Kronvalda parkā.
uz gājēju celiņiem, kas tagad ir aizvāktas. Kā arī pavisam aktuāli ir kampaņa Nepatīk korķi, neesi korķis. Ļoti daudz reklāmas jau šobrīd ir Rīgas ielās. Nesen tikāmies ar Rīgas satiksmi. Rīgas satiksmi ļoti patika šī kampaņa, tā kā drīzumā ielās būs redzami arī autobusi ar kampaņu. Būt biedrībā ir ļoti noderīgi, jo tas sniedz lielāku spēku pārstāvēt savu viedokli. Mums ir ļoti daudz dažādu jomu eksperti, bet it sevišķi infrastruktūras un pilsētvides jomā. Un, ja mēs virzām tālāk kādu priekšlikumu, tad mūsu pārējie biedri to izskata, izvērtē, dod priekšlikumus kā labāk, un tad tas priekšlikums parasti ir arī pamatotāks. Apvienībā pilsētas cilvēkiem pievienojas aizvien vairāk biedri, pievienojas aizvien vairāk aktīvu, interesētu cilvēku, kas ir ļoti pozitīvi, ka vairāk cilvēkiem interesē savu vidi ap viņiem un kā mēs varam kopā plānot, lai uzlabotu pilsētas ap mums un pievērst uzmanību šādiem jautājumiem.